Labi. Tagad skatāmies 1-0. F1. Tad F1 1-0 ir kur? Vai ne? Tātad mums ir vieninieks. Mums ir ārā nāk vieninieks kā gamma. Un vieninieks mums atkal dod 0 vienmēr. 0. Un stāvoklis atkal mainās, tad šitas vienīgs pazūd 0-0. 0-0. Kas mums sanāk nākamais? 0-0. Mums dod ārā 0 kā gammu. Un 0-1. 0-1 mums dod vieninieku. 0-1 mums dod vieninieku. Un stāvoklis 0-1. 0-1. 0-1 mums dod. 0-1 mums dod vieninieku. Un 1-0 mums dod 0 ārā. 0 ārā un šeit 1-0. Nākamais 1-0. 1-0 mums dod ārā vieninieku. 1-0 dod ārā vieninieku un 1-0 mums dod ārā 0. 0 un iegūstam 0-0 stāvokli. 0-0 mums dod ārā 0 un 0-1 mums dod ārā vieninieku. Tātad 0-1. Tālāk stāvoklis 0-1 mums gammu dod vieninieku un 1-1 mums dod 0. 1-0. Un pēdējais. 1-0 mums dod ārā vieninieku un 1-0 mums dod ārā 0. Un dod ārā 0. Jā, tātad mūsu gadījumā aizšifrētais vārds Y mums sanāk 1-0-0, 1-0-0, 1-0-0. Ja, šādā veidā. Labi, tas tātad bija piemēriņš pie 10. lekcijas vēl klāt.